Re, viss ēters ir te! Ja divu nedēļu laikā naudu solītajam skolotāju algu pieaugumam neatradīs, vairāk nekā 2500 pedagogi ir gatavi iziet ielās un piketēt. To šodien vienbalsīgi nolēma Izglītības darbinieku arotbiedrības padome. Ministru prezidents Krišāns Kariņš skolotājiem sacīja, ka nevar atturēt viņus no streika un vairāk Vitas Anstratas reportāžā. Uz ārkārtas sanāksmi šodien bija sabraukuši skolotāji no visas Latvijas. Viņi vēlas lielākas algas jau šogad. Taču tā kā naudas tam nepietiek, iespējams varētu sakot reāli piketi vai pats streiks. Jūtos nenovērtēta. Mēs esam deficīts un mūs neredz un nedzird, saka skolotāja Rita Gulbe no Liepupes pamatskolas. Piketu un streiku viņu atbalsta. Katrs santīms ir būtisks, jo tas tā kā šī alga pašlaik tikai nodrošina iztiku. Pat labam pedagogu minimālā mēneša alga par pilnas slodzes darbu sasniedz 710 eiro mēnesī pirms nodokļu nomaksas. Māra Kučīnska valdība iepriekš lēma, ka no septembra skolotāju algas jāpalielina līdz 750 eiro mēnesī. Un arī tad skolotāju algas par likmi būtu zemākas par valstī vidēju atalgojumu, kas pērn pārsniedzis 1000 eiro uz papīra. Tomēr jaunā Krišjāņa Kariņa valdība uzsver, ka šim mērķim nepieciešamo 9 miljonu eiro šogad nav un apstiprināto algu pieauguma grafiku varētu sākt pildīt nākamgad. Cik būtiski ir tam pirmsskolas skolotājiem tie papildu 40 eiro mēnesi? Nu, beidziet, šī šobrīd vispār ir ņirgāšanās par cilvēkiem. Nu, loģiski, ka būtiski ir šī naudiņa, ir katrs centiņš tam skolotājiem ir būtisks. Grafiks skar vairāk nekā 50 000 pedagogu visā valstī. Lai tiktos ar valdības vadītāju un atbildīgajiem ministriem, ieradušies tik daudzi, ka brīvu vietu konferenču zālē vairs nav. Tomēr cerētais palika nesadzirdēts – naudas nav. Es gribētu, ka manā kabatā ir nevis pildspalva, bet burvju zizlis, ka es varētu atrisināt. Bet manā kabatā ir pildspalva. Ja jūs izdomājat, kā arotbiedrību streikot, es jūs nevaru apturēt. Pēc ministru aiziešanas arotbiedrība vienbalsīgi lēma. Ja naudu neatradīs, būs pikets pie Saeimas. Pikets ir budžeta pieņemšanas pirmā lasījuma dienā. Piedalās aptuveni 2500 piketā, nemazāk. Un tad, ja neizpildās mūsu cerētais, tad ir streiks. Pagaidām par streiku vēl nav lēmts, taču pedagogi rosinājuši streikot pavasarī eksāmenu laikā. Vai arī varētu aizkavēt mācību darba sākšanos 1. septembrī, no kura pedagogiem pēc likuma būtu jāsaņem vairāk. Vita Anstrate, Oto Ailts, Latvijas televīzija.